Re, viss ēters ir te! Intelektuāli sasprātīgs un kritisks piezīmes par filmām un dzīvi. Reiz tās sāka piefiksēt kinozinātnieki Viktors Freibergs un Daniela Zatsmane. Un tagad šie pieraksti ir publicēti izdevniecības Aminori klajā laistajā grāmatā. Taidots nosaukums, kā Vittorio de Sicas filmai ar Sofiju Lorēnu galvenajā lomā, vakar, šodien, rīt. Vienkārši tā ir tāda mīļa filma. Un likās, ka tas nosaukums arī atbilstošs vai vedinājos to formātu un vai saslēdzās ar to, ka tas ir kino piezīmes, kas ir kalendāra formātā, bet nav konkrētam gadam piesaistīts. Tā, piemēram, mākslinieka Bruno Meļa veidotajā kino kalendārā 20. Aprīlī ir Klodas Sotēs liktais dēls, 3. Jūnijā Andrei Tarkovskas poguls, bet šodien, 19. Jūlijā, Jonatana Demija mežonīgais ceļojums. Pavisam šajā dienas grāmatā apkopotas īsas piezīmes par aptuveni 200 filmām, drāmām, komēdijām, trilleriem un citu žandru kino. Tur ir kaut kādas jaunas filmas, kaut kādi atklājumi, bet ir arī tādas, par kurām vienkārši nevarēja nerakstīt un kuras ir ļoti dārgas Viktoram, arī man, nu, kuras mēs varētu saukt par klasiku. Un ir arī tādas filmas, kuras, piemēram, mēs neiesakam skatīties. Piemēram, tur par kādu Viktors bija rakstījis, ka šo neskatieties, labāk izejiet ārā, pastaigāties. Diemžēl Viktors Freibergs aizgāja mūžībā dažas dienas pirms grāmatas iznākšanas. Tā ir tikai kārtējais apliecinājums viņa intelektam, spožajām zināšanām, bagātajai valodai un asprātībai. Tā mums stāsta par viņa paša kino gaumi un aicina arī pašiem mums tiekties būt nevainojumiem kino skatītājiem. Es pat nesauktu to par tādu kino ceļvedi. Bet drīzāk pa tādu ieskatu divu autoru kino skatīšanās pieredzē. Varbūt drīzāk tāds pamudinājums padarīt par kino par tādu, nu, varbūt tādu apzinātu ikdienas daļu jebkuram lasītājam. Šim nolūkam grāmatas autori kalendārā ir atstājuši brīvus datumus. Tādā veidā ik viens kino skatītājs var papildināt Viktora Freiberga un Daniela Zatsmanes filmu izlasi. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.